a, kāds ir tavs nolietojums? Es domāju, ka mašīnai tādā izpratnē, ka sponsors saka, zin, ka, oi, nē, tu beidz 28 gados, tu vēl 2 gadus, un es jau, mēs jau skatāmies tagad uz trakajiem 18 gadniekiem. Kāds ir tavā sporta veidā tas, nu, tas vecums, kas saka, zin, kā, nu, tu vēl izskaties pieklājīgi? Sponsora acīs arī. Kā jau mēs runājām, viss ir, kā tu spēji saglabāt sevi un kā tu spēji, kā teikt, pielāgot savu braukšanas stilu, lai tu var to ilgi darīt. Jo tur viss nav tikai trakāk, dulāk triki, tur viss ir, kā tu reklamē sevi, kādu marketingu tu taisi. Tā kā, iepērk slidas, ja tu vari, kā teikt, nodrošināt labu reklāmu, būt ietekmīgs tajā industrijā, tad tu tur var ilgi vēl būt. Nu, 50 gados neviens netrako, ne? Nav vairs tā. 50-gadīgiem laikam nav vairs sadarbības ar sponsoriem. Nu, 35-40 gadi ir. Nav tā, ka galva saka netrako? Nē, galva saka vienkārši turpin attīstīties, turpin kļūt gudrāks un darīt, kā teikt, ar pareizu attieksmi un tādu gudrību tās lietas, ko tu dari. Tā kā es arī vairs netrakoju tā, kā es trakoju, kad man bija 20, 21 gads. Meklēju kaut kāds saudzīgāks paņēmienus, tāpēc arī es saku, ir viss fiziskā sagatavotība, uzturs, tas, kas man ļauj justies labi. Pat, ja es krītu, es varu celties augšā, justies labi. Raidījumu skaties kopā ar Sinotip. Ar mani pasaklē skatīties pie subscribe un patīk. Nē, pa subscribe es netiek.